Es šobrīd stāvu pie celtnes, pareizi sakot, aiz manis tā ir redzama, kura starp citu ir kalpojusi arī dzelzceļa vajadzībām. Daudz dzelzceļa paliek šeit nav palikušas, iespējams, ka ar metāla detektoru kādas sliedītes vai pat gulšņu gabalu var atrast, bet neesam to mēģinājuši, toties varam pastāstīt par to, kāpēc šī ēka ir kalpojusi dzelzceļa vajadzībām un kādā laika periodā tas ir noticis. Proti Bāka un Bākas uzrauga ēka šeit redzamā ir celta vēl 19. Gadsimtā, un tā ir Ovišu Bākas uzraugu ēka. Tobrīd par dzelzceļu šeit neviens nedomāja. Bāka bija nepieciešama, lai nodrošinātu drošu kuģniecību, jo šeit atrodas daudz sēkļu un bieži vien kuģi uzkrēja uz tiem un jau sensenos laikos šeit sāka kurt ugunskurus, lai nebrauktu kuģi pārāk tuvu krastam, un tāds arī bija pirmais Ovišu nosaukums Līze vai Līzerort, un tas bija no zviedru valodas nozīmē, ka te uguns ir. Bet mēs mazliet tālāk vēsturē, pareizi sakot, tuvāk mūsdienām pārcelsimies. Un Pirmā pasaules kara laikā arī, protams, Bāka bija svarīga, bet vēl svarīgāk bija viena cita lieta. Proti, lai nodrošinātos to, ka krasts ir pilnīgā drošībā un ienaidnieks tam pārāk tuvu netuvojas, Vācijas armija, kas bija okupējusi Kurzemi jau 1915. Gadā, šeit nolēma izvietot Talšāvēja lielgabala baterijas. Talšāvēja lielgabala ir diezgan smagi priekšmeti un pārvest faktiski pa šo mazapdzīvoto apvidu, kurā nebija neviens normāls zemesceļš, tas nebija iespējams. Nu, vest pa ūdensceļu tas atkal bija ārkārtīgi sarežģīti un komplicēti un tika nolemts šeit uzbūvēt dzelzceļu. Protams, runa iet sākotnēji par šausliežu dzelzceļu. Vācijas armijai tie bija populāri, kā kara lauku dzelzceļi tieši frontes rajonos, bet arī šeit, attālāk no frontes, tiem bija zināma funkcija, pamatā jau saimnieciski, bet šajā gadījumā arī tieši militāra funkcija. Un šāds dzelzceļš 1917. Gadā no Ventspils līdz Mazirbei arī tika uzbūvēts tieši gar Baltijas jūras krastu, jo veselās septiņās vietās tika izvietotas Talšāvēja lielgabala baterijas. Ovišu tas ir pirmais, un tālāk jau tur uz priekšu līdz pat pašam Pitragam. Pitragā bija septītā baterija. Un, protams, dzelzceļš tobrīd Pirmā pasaules kara laikā galvenokārt funkcionēja, lai vispirms aizvestu tos lielgabalus, tad, protams, arī munīciju pievestu un arī tos, kas apkalpo šos te lielgabalus armijas cilvēkus, arī tie tika pārvedāti pa dzelzceļu, bet jau toreiz tika uzsākt arī komerciālie pārvedājumi. Un karam beidzoties, šis dzelzceļš spēlē ļoti būtisku lomu tieši vietējo zvejnieku ciema attīstībā, kur pamatā toreiz vēl apdzīvoja lībieši. Un dzelzceļš bija ļoti populārs, un populārs gan tāpēc, ka pa to varēja transportēt dažādas kravas, to skaitā nozējotās zīves, koku materiālus, kur šeit arī starp citu diezgan daudz, bet arī kā pasažieru pārvadāšanas līdzeklis. Līdz pat 1960. Gadam, tūlīt pēc Pirmā pasaules kara, to mēs zinām tieši, uzsākās regulāra vilciena satiksme, un nu, daudz ne maz, bet 1938. Gadā vidēji dienā no šejienes vilcienos šeit vilcienos kāpa aptuveni 10 pasažieri. Nu, šobrīd 10 cilvēkus te vairs nevar sameklēt vietējos iedzīvotājus, bet tobrīd tie bija vienas dienas norma. Un tātad dzelzceļš šeit kalpoja ļoti, nu, teiksim, nozīmīgi un arī tika izmantots ļoti būtiski. Tas nekas, kad vidējais vilciena kursēšanas ātrums bija aptuveni 15 km/h. Un dažādi anekdotiski gadījumi ir stāstīti, ka tur kāds steidzās, tad viņš nemaz ar vilcienu nebrauc. Bet paskriet varēja ātrāk un ar velosipēdu vēl ātrāk aizbraukt. Bet jebkurā gadījumā arī ziemā, pavasarī, rudenī, kad ceļa nebija izbraucam, vilciens kursēja un kursēja precīzi pēc grafika. Katru dienu šeit pienāca vilciens no Ventspils noteiktā laikā, un to, protams, arī sagaidīja vietējie iedzīvotāji, jo tas atved ne tikai pasažierus, bet arī ziņas, jaunumus, un dzelzceļš šeit bija faktiski neaizstājams. Protams, Otrā pasaules kara laikā, un faktiski jau 1939. Gadā, kad šeit ienāca padomju armija ar
tādu nolūku, kad arī jāapsargā te krasts atkal ir. Un 1940. Gadā, kad Latvija tika pilnībā okupēta, tad jau tika atjaunotas šīs Lielgabala baterijas. Nu, vismaz divās vietās Ovišos vairs nē, bet tās turpināja funkcionēt līdz pat 20. Gadsimta 50. Gadiem. Nu, faktiski vēl ilgāk, bet tad tās tika pārvērstas par mobilajām un dzelzceļš vairs nebija vajadzīgs, nepieciešams, un 1960. Gadā tas šeit izbeidza kursēt. Bet pēdas ir palikušas un arī šī te ēka, kas atkal tiek izmantota varbūt vairāk tomēr bākas vajadzībām, bet ēka ir palikusi un ja ir interesi, noteikti var atbraukt uz Ovišiem, te ne tikai dzelzceļa stacija, bet arī pati bāka kā apskats objekts un kā objekts, kur var daudz ko interesanti uzzināt un iepazīt Latvijas militāro un arī industriālo vēsturi.